Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Lūkas evaņģēlija 15. Nodaļas, kur 18. Pantā tā mēs lasam. Es celšos un iešu pie sava tēva, un sacīšu viņam, tēvs, es esmu apgrēkojies pret debesīm un pret tevi. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, Tavos vārdos mēs kā spogulī ieraugam paši savu dzīvi un savu attieksmi. Arī šajā Jēzus līdzībā par pazudušo dēlu mēs varam pamanīt to, kas notiek mūsos un cilvēkos mums līdzās. Kā kādā brīdī mēs iedomājamies, ka mēs paši savā gudrībā un spēkā varam būt laimīgi. Toreiz jaunākais dēls sacīja Tēvam, dod man pienākošos daļu. Un aizceļoju uz tālu zemi, domādams, ka tieši tur, prom no tēva acīm, prom no viņa noteikumiem un vārdiem, viņš varēs dzīvot savu dzīvi, varēs pieņemt savus lēmumus, varēs iemācīties darīt savādāk, nekā tēvs ir mācījis, nekā tēvs uzskata par labu. Un viņš centās būt laimīgs. Viņš centās darīt visu iespējamo, lai viņa dzīve būtu priecīga un izdevusies. Un pats nepamanīja, kā tajā visā pakāpeniski iztērēja un izšķērdēja visu to spēku, talantus, arī laiku, kas viņam bija doti. Un vienā brīdī nonāca pie sāpīgas atziņas, ka viņa centieni būt laimīgākam un priecīgākam cilvēkam ir noveduši pie tā, ka viņš savā dzīvē jūtas vientuļš, nevajadzīgs, badā un izsalcis. Tā patiešām ir, kungs, ka mēs reizēm tik ļoti domājam, ka mēs zinām, kas mums ir vajadzīgs labāk par tevi. Reizēm mēs sadumpojamies par tevi. Reizēm mēs izmisīgi lūdzam tev tieši to, ko esam iedomājušies par pareizu un mums noderīgu. Un tikai ar laiku mēs saprotam, ka visi tavi vārdi, visa tava patiesība, ko tu esi mums atklājis, ka tas nav bijis domāts tam, lai mūs ierobežot, lai mums kaut ko atņemtu. Lai mēs nevarētu būt priecīgi un laimīgi, bet gluži otrādi, lai mūs pasargātu. Zinot, ka mēs redzam savu dzīvi tikai daļēji, ka mēs visi vēl tikai augam un veidojamies, ka mums nav vajadzīgās pieredzes un gudrības, lai saprastu, kas tad ilgākā laikā mums patiešām nes to dziļo gandarījumu, mieru, prieku, mīlestību. Tāpēc tu esi mums devis savus vārdus, lai pasargātu mūs no kļūdām, kuras vēlāk mums pašiem nāktos nožēlot. Tādi mēs esam, kungs. Mēs mēģinam dzīvot bez tevis, tā it kā tevis nebūtu. Un tad vienā brīdī mēs saprotam, ka tas nenes labus augļus. Un mēs kādā mirklī sākam savā sirdī to visu pārdomāt un nožēlot. Un kā šis pazudušais dēls vienā brīdī saprotam, ka nav jau cita ceļa, mums jānāk atpakaļ pie tevis. Mums jāmeklē tava gudrība un padoms, jo izrādās pie tevis, kur sākumā likās, ka esam tik ierobežoti, ir īstenais dzīvības ceļš, ka pie tevis ir tas, kas mums tik ļoti pietrūkst dzīvē, kurā mēs tavu klātbūtni izvēlamies neredzēt vai noliekt. Taču pazudušais dēls bija izdomājis kādus lielus un nozīmīgus viņa paša acīs vārdus, kā viņš nāks un sacīs, ka ir grēkojis pret debesīm un pret savu tēvu, un tomēr piedzīvoja, ka tu esi vēl daudz pārāks par visu, ko mēs varam par tevi iedomāties. Ne tikai tu ļauj mums brīvību pašiem mēģināt savu dzīvi dzīvot, bet tu arī saproti, ka mēs tādā veidā kļūdamies, un ja vien mēs nākam pie tevis, tu esi gatavs steigties mums pretī, mūs apžēlot, mūs dziedināt, mums dāvināt jaunas iespējas. Šādā noskaņā mēs šovakar nākam pie tevis, kungs. Mēs pateicamies par visu, kas šajā dienā ir noticis, un izlūdzamies tavu žēlastību un piedošanu pie visa tā, kas nav bijis labs. Mēs nākam apzinoties,
ka Tu esi daudz labāks, nekā mēs spējam to iedomāties. Mēs nākam, lai lūgtu Tavu žēlastību un to saņemtu. Zinot, ka Tava sirds ir stiprāka par mūsu neprātu, ļaunumu, tumsu. Tava sirds ir kā mūžīgas gaismas avots, kā mūžīgas siltuma avots, pie kura mēs varam patvērties un kurā mēs varam atgūt spēkus. Mīļais Dievs, šovakar mēs Tev uzticam savu dzīvi ar visām tās kļūdām. Tev uzticam savus mīļos un tuvos, Tev uzticam šo pasauli un mūsu zemi un tautu. Uzticam, lūdzoties pēc Tavas palīdzības, ka mēs tajā visā, kas ar mums notiek, varētu atrast īsto pamatu, īsto ceļu, gan katrs atsevišķi, gan visi kopā. Bet pār visām lietām ieraugi mūsu vajadzības, ieraugi visu, kas ar mums notiek, un bādi Tu pats mūs. Ļauj mums Tevi tā iepazīt, tā Tev atsaukties, ka varam dzīvot Tavā klātbūtnē, Tavā tūmā, jo mēs ticam un apliecinam, ka pie Tevis ir mūžīgās gaismas, miera, mīlestības un patiesības avots. Tev gribam uzticēt visu sevi, pieņem mūs šajā vakarā, dod mieru un spēku atkal celties jaunai dienai, un dod, ka to dzīvojam nevis tālumā no Tevis, bet Tavā klātbūtnē, Tavā vadībā. Bet pār visām lietām, mēs Tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Kristus mūsos ir ielicis, un turpina lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūs kādināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.